Visai pamatīgu viedokļu viļņošanos radīs Labklājības ministra Ulda Auguļa publiskais paziņojums par to, ka darba roku trūkumu varētu risināt, saīsinot bērnu kopšanas atvaļinājumu. Piebilstot vien tad, ja bērniem jau no viena gada vecuma tiktu nodrošināti bērnu dārzi vai augļu pakalpojumi. Viskrasāk pret to, protams, ir politiskā opozīcija, taču arī pašvaldības savienība uzsver, ka primāri jādomā par bērnu labbūtību, bet darba devēja konfederācija teica, ka tas ir tikai un vienīgi Auguļa kunga viedoklis. Šo viedokli arī šorīt mēs vēlamies precizēt. Un lai uzzinātu, kas mainīsies vai nemainīsies bērnu kopšanas pabalstu izmaksā, esam uz interviju aicinājuši Ulda Auguļu. Labrīt. Jā, labrīt. Jāsaka, mēs pavisam nesen ar jums tikāmies, un tad šajā intervijā jūs minējāt, ka līdz ar nodokļa reformu no nākamā gada tātad pieaugs šis atbalsts vecākiem ar bērniem, ar domu, lai vairotu demogrāfiju, vienlaikus tas būs ar termiņu uz vienu gadu. Nu, cerībā, ka šī gada laikā šī demogrāfija tik tiešām varētu pieaugt. Pēc pāris dienām sako šāds publisks paziņojums. Vai jūs tad nesaskatāt pretrunu šajā? Jā, acīm redzot, mums sabiedrībā ir cilvēki, kas ir ieinteresēti kaut kādā veidā sagrozīt to, kas vispār ir teikt. Delfi interviju, kur mēs runājam vispār par hipotētiskām iespējām uz nākotni, nevienā brīdī nebija runa par kaut kādu bērnu kopšanas atvaļinājumu samazināšanu, bet tieši ko un kādā veidā darīt ar bērnu kopšanas pabalstu. Un tās ir divas atšķirīgas lietas. Zinām arī to, ka mēs uz nākamā gada budžetu bijām kā prioritāro pasākumu iesnieguši tieši bērnu kopšanas pabalstu, kas vispārējā kārtībā visiem vienalga, vai tu esi sociāli apdrošināts vai neesi, tiek izmaksāts šobrīd 171 eiro apmērā, kur mūsu piedāvājums bija celt uz 377 eiro. Protams, prioritāte šobrīd ir aizsardzība, līdz ar to šis jautājums mums ir atvērts, bet man tik izbrīna, ka ir kaut kāda sabiedrības daļa, kas saceļ ažiotāžu, skaidri apzinoties to, ka tā nav patiesība, jo budžetā nekas tāds nav plānots. Tas, ko jūs minējāt, jā, kas ir attiecībā uz strādājošajiem vecākiem, tur gan tas ir vecāku pabalsts, tas, kas tiek izmaksāts no speciālā budžeta, kur plānojam palielināt uz 75% izmaksas, lai vecāki varētu paralēli arī strādāt, kur, nu, redzam, mēs pacēlām uz 30%, pēc tam uz 50%. Tas īpatsvars no kopējiem vecākiem, kas ir darba tirgu, atgriežās ātrāk darba tirgu, lai nepazaudētu savas kvalifikācijas vai, teiksim, arī darba roku nepieciešamību konkrētā viņa iepriekš esošajā, vai tas ir uzņēmums vai valsts pārvalde. Tad, jā, paceļot 75%, mēs domājam, ka tas varētu vairāk piesaistīt vecākus arī darba tirgumu, paralēli saņemot arī šo pabalstu 75% apmērā. Lūk, tie tas stāsts par to, ka jūs sakāt, vecāku pabalsts saistībā ar strādājušo vecāku iespēju atgriezties darba tirgu, protams, tas arī tad ļauj legāli piepelnīties vairāk, reizē iespējams arī demokrātijas veicinātājs. Tad kur tad jūs sakāt sagrozīt to jūs teikto faktus, kur vispār tad tā konceptuālā nākotne par pusotru gadu uz gadu iešanu? Kur tur tā kļūda radusies? Tas vispār hipotētiski, mēs daudz ko prātu vētrā izmētājam, lai saprastu, kā pareizāk rīkoties attiecībā uz demogrāfijas veicināšanu. Bet tad jūs piekrītiet man, kad 2014. Gadā bērnu kopšanas pabalsts 171 eiro apmērā pret šo brīdi, nu, ir pilnīgi neadekvāts. Nu, līdz ar to tas mūsu piedāvājums bija tieši palielināt šo pabalstu. Nu, bet, nu, jo arī iztiepjot periodā, bērnu, nu, sākam no, tā kā no ābecas, bērnu kopšanas pabalstu mēs izmaksājam pusotru gadu. 171 eiro apmērā. Tie, kas ir izvēlējušies divus gadus, tiem pēc pusotra gada ir 42,6 eiro. Līdz ar to tas mūsu piedāvājums bija tieši skatīties uz bērnu kopšanas pabalstu palielināšanu. Kas nākotnē būs tie visi hipotētiski pieņēmumi, kā varētu būt un kā mēs varētu veicināt tai skaitā dzimstību, kas mums ir šobrīd svarīgi. Bet kāpēc tajos hipotētiskajos pieņēmumos jūs runājat par lietu, kas faktiski nav? To, ko es pateikšu sabiedrībā, šobrīd izplatītā, nu, es gribu teikt, dezinformācija, jo mēs plānojam budžetu nākamajam gadam, nākamajiem četriem gadiem. Nekas tam līdzīgs nav paredzēts, bet, nu, ir acīm redzot sabiedrības daļa, kam ir interesi kaut kādā veidā to jau pacelt kā faktu.
Tas, kas ir šobrīd, jā, tas ir attiecībā uz neapliekamo minimumu, nav vairs diferencētais, bet ir fiksētais. Tā skaitā palielināts par atgādībā esošām personām. Plus neapliksies ar iedzīvotāju ienākumu nodokli arī darba devēju piedzimšanas pabalsts līdz 500 eiro. Tā kā valdība šobrīd ir izvēlējusies iet tajā virzienā, lai mēs balstītu vecākus ar bērniem. Nu, tā gan es neteiktu, ka dezinformācija tas ir vienkārši pēc tam sabiedrības spriež un atspoguļo to, ko ir dzirdējuši jūsu oficiālā intervijā. Daži, protams, daži labi nenoklausās un tad nāk ar savu viedokli un saliek pilnīgi citas lietas bērnu kopšanas pabalstu, saliek kopā ar bērnu kopšanas pabalstu ar atvaļinājumu. Nu, bet redzēt, vecāki par tādām lietām satrauc uz bērnus parasti plāno arī vairāk nekā dažus mēnešus uz priekšu un par to tiešām piedomā. Protams, man ar mazajam ir trīs gadi un mēs pilnīgi visam tam esam gājuši cauri, gan bērndārs pieejamībai no gada pusotra gada vai auklīšu servisu pieejamībai. Kamēr tas viss nav nodrošināts, mēs vispār nekādā tādā virzienā pat nevaram domāt. Bet kā tas varētu būt nodrošināts? Tā šobrīd nav ne aprēķini, ne kaut kādi lēmumi attiecībā uz to, lai mēs tādā virzienā virzītos. Jo priekšnoteikumi, ko es minēju arī raidījumā, nu viņi neizpildās šobrīd. Nu, tas ir arī pašvaldību dārziņā, kur... Nu, Diemžēl ir, nu, man puika aizgāja dārziņā no 3 gadu vecuma. Nu, tas ir pagājušajā rudenī. Jā, un mēs mammai jāatgriežās bija darba tirgu, lai viņa nezaudētu savas kvalifikācijas. Nu, tās rada pietiekoši lielas problēmas, un daudzi vecāki līdz ar to neizvēlās laist pasaulē bērnus tikai tāpēc, ka bez pabalsta nav sakārtots arī viss pārējais. Šeit sadarbības ar pusotru un trijiem gadiem, protams, ir liela, vai ne? Tur mēs runājam, kad auklis vai bērndārs varētu iesaistīties jau tā saucamās silītes grupas no pusotra gada. Bet pusotras un gads, nu, turpat hipotētiski ir milzīga atšķirība, arī tīri psiholoģiski. Mums, es nerunāju par aprīkojumu. Kādreiz Latvijā mums tas ir bijis, bet kā es saku, šobrīd nav ne valdības diskusijas, ne arī mums ministrijā diskusijas par to, ka kaut kas būtu jāsīsina. Tas, kas mums bija sarunā, hipotētiski pieļāvumi uz nākotni. Labi, hipotētiski vai reāli darbaspēka pieejamība tādā gadījumā šo darbu roku papildinājums tirgū. Tad kas tad ir tie reāli instrumenti, kas mēs darbinām? Jā, mēs redzam jau šobrīd uz ielām, kad mums ir trešo valstu darbaspēks valstī, bet tas, kas ir, mums maksimāli ir jāmēģina paņemt to darbaspēku, kas ir pie mums Latvijā. Kas iespējams ir, vai, teiksim, jaunieši no 15 līdz 26 gadiem, ja es pareizi atceros, ir apmēram 15 tūkstoši, kas nav ne mācībās, ne darba tirgū. Kas mums būtu arī jāiesaista pēc iespējas vairāk darba tirgu. Līdz ar to, nu ir, mums nākotnē ir jādomā par to, kas mums šeit Latvijā strādās, vai tie būs, un kas tie būs par cilvēkiem. Nu, man gribētos to, lai mēs maksimāli nodrošinātu to, ka mēs paši Latvijas iedzīvotāji spējam sevi un savu valsti uzturēt. Nu, vai tad beigās tas arī būs uz vecāku rēķina pēc tas, gadiem? Tas nav uz vecāku rēķina. Tas, kas mums ir svarīgākais, tas, lai mums pēc iespējas vairāk bērni dzimst. Jo mēs redzam, ka pēdējo gadu ir tikai un vienīgi ar kritumu. Neskatoties uz atbalstiem. Nu jā, tur šī tēma tiešām ir ar lielo nākotnes perspektīvu, bet nu paldies, ka iezīmējāt vismaz savu aktualizēto vai patieso, kā to lai saka, viedokli šajā jautājumā. Paldies jums. Un viesāt zinām skaidrību. Paldies par sarunu. Paldies.